Liepājas reģionālajai slimnīcai speciālā programmā kopš 2008. Gada izdevies piesaistīt 31 jaunu ārstu. Tagad pieņems lēmums šo programmu turpināt, lai piesaistītu gan ārstus rezidentus, gan ārstus ar pieredzi vairāk TV Kurzeme. Liepājas reģionālā slimnīca vidēji gadā piesaista 4 jaunos speciālistus, taču ir vēl neaizpildītas vakances. Speciālistiem tiek nodrošināta dzīves vieta, nosegti ceļa izdevumi un piedāvāta stabila darba vieta. Stacionāra darbā jau vairs tāds akūts speciālistu trūkums mums nav, izņemot neiroloģiju, kur mēs, protams, meklējam šo speciālistu, bet pagaidām bez īpašiem rezultātiem. Smagāka situācija ir uzņemšanas nodaļā, jo, piespiesti bija interesēt ārstus dežūrēt, ir arvien grūtāk, jo, darbs ir ļoti smags. Viens no programmas dalībniekiem ir kardiologs Valters Stīrne, kas Liepājas reģionālajā slimnīcā strādā jau 2 gadus. Viņš piedāvātās darba iespējas pilsētā vērtē visnotaļ augsti, uzsverot, Liepājā ir iespējams augt un iegūt labu pieredzi. Es esmu ļoti apmierināts, ka es esmu atnācis strādāt uz Liepājas slimnīcu. Man tiešām bija visa vide teiksim, gan sociālā, gan ikdienas, gan profesionālā vide nodrošināta tā, lai es varētu uzreiz iejusties teiksim, darbā šobrīd uz Rīgu, atpakaļ neprasās. Liepājas domas vadība atzīst, ka katra pilsēta saskars ar speciālistu trūkumu. Tāpēc svarīgi ir šo problēmu risināt un piedāvāt cilvēkiem kvalitatīvu aprūpi tepat uz vietas. Šis 31 jaunais ārsts, kas strādā Liepājas pilsētā, pateicoties šī programmai, ir pietiekams rādītājs tam, ka pašvaldībai šāda veida darbība būtu jāturpina. Speciālistu piesaistas projekts paredz Liepājas pašvaldības finansējumu ik gadu laika posmā no 2016. Līdz 2020. Gadam 40 000 eiro apmērā. Sintī Ķeire, TV Kurzeme.